Re, viss ēters ir te! Zušu ciema parkā Engurē šogad pirmo reizi top ledus skulptūras. Tās veido nevis pieredzējuši tēlnieki, bet 20 mākslas skolu pasniedzēju un audzēkņi no dažādiem Latvijas reģioniem, kuru galvenais mērķis ir iemācīties ko jaunu. Var jau riems pēc tam pildīt ar sniegu, viņš ir balts zīmēs, tad viņš vienkārši aizpildās. Bet... Ikdienā viņam rokās ots un krāsas, māla vai kogriešanas instruments, bet šoreiz gan mākslas skola audzēkņi, gan pasniedzēji kopīgs par pirmos soļus ledus pasaulē. Ļoti interesanti, ļoti forši. Ko jūs tur taisiet, kas tas būs? Mums būs telefons, kurā ir ola. Kāpēc tādi izvēli? Tas vienkārši pienāca galvā tā spontāna un tā... Tāda interesanta ideja. Katrai komandai ir viens ledus klucis, kādu parasti izmanto individuālo skulptūru radīšanai un ideja, ko no tā izkaut. Bet galvenais iegūms esot jaunu zināšanu apguve. Ļoti brīnišķīgi bija iepazīšanās ar īpašiem instrumentiem, kas ir speciāli domāti ledus skulptūrām. Nu, un ja tajā procesā izdodas ieinteresē, tad jau tā lieta patīk gan pašam, gan bērniem. Visu skulptūru tapšanas procesu uzrauga pieredzējusi ledus skulptori un pedagoģi, kur atzīst, ka strādāt esot viegli, jo visus vieno deksme un zinātkāri. Vienradošo domu lidojumu ierobežo laika apstākļi, kas, kā jau ierasts, gandrīz nekad nav īsti labvēlīgi pēdējos gados tik populāriem mākslas veidam. Nu, līdz ar to skits tiek piemērots kaut kam kompaktākam, rēķinoties ar to, ka daļa nokusīs, lai tas kas būs tā kā mazliet slaidāks jau rītdien, un lai detaļas nenokrīt, arī viņas nevar, patiesībā nevar piesaldēt šobrīd, jo ir plusā grādi, bet nu, daram, ko varam ar to, kas ir patreiz, jo laiku jau mēs nevaram pasūtīt. Festivāls Engurē ir viena no starp teritoriju sadarbības projekta četreiz māksla aktivitātēm. Ideja par to, ka vienam no mākslas veidiem jābūt ledus tevniecībai, esot radusies engurniekiem. Protams, mēs zinām, ka nākamajā nedēļā ir lielais skulptūra festivāls Jelgavā, un tad mums radās tāda pavisam ķecerīga, eksperimentāla doma, kāpēc mēs nevarētu ledus skulptūru festivālu kaut vai tādās nelielā, eksperimentālā apjomā izveidot Engurē. Engurnieki arī cer, ka tas ir sākums jaunai Latvijas mākslas skolu ledus skulptūru festivāla tradīcijai. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.